Par ko šodien runāsim? Šodien runāsim par jaunumu, multifunkcionālu javu, četru veidu darbiem viņu piemērot. Pirmais gadījums, ko mēs varam darīt ar šo javu? Mēs varam privāti mājā apmest sienu, tātad veikt apmešanas darbus. Lai pareizi javu sagatavot apmešanas darbiem, ir nepieciešams tīrs ūdens, 3,6 litri, tātad mēs viņu varam sajaukt ar atbilstošu mikseri vai kā arī senos laikos ar lāpstu. Tāda laba konsistence izskatās. Droši vien, ka ļoti svarīgi to ūdeni padaudz neieliet, ne? Jā, uz maisa instrukcijā ir minēts, ka konkrētam pūderu veidam jābūt ar atbilstošam arī ūdens daudzumam. Tā kā nevajadzētu ūdeni pieliet pa maz vai par daudz. Iepriekš vajadzētu lietot atbilstošu sakretu gruntus. Šis sienas fragments ir nogruntēts sakretu ūgā grunti. Kāds ir tas izstrādes laiks, kurā mēs varam lietot šo jau? 2 stundu laikā. Jāievēro vēl svarīga lieta, kad iestrādes temperatūrai, ja, tad virsmas temperatūra, gaisa temperatūra no plus 5 līdz plus 25 grādi. Tā kā plus 30 nekā nevajadzētu, jo? Nevajadzētu, nekadā gadījumā. Jau pārāk ātrados ūdeni un veidosies plaisas. Ar jau strādāt ir ļoti viegli, nav jābūt īpaši meistaram. Šoreiz ielēja mazāk ūdeni. Šoreiz ielēja 3 litrus, lai varētu sagatavot sauso maisījumu, kad mēs gribam ieklāt betona plāksnes biezā javas kārtā. Tātad atkarībā no ūdenes daudzuma mainās arī javas raksturs. Jā, mainoties konsistencē, mainās viņa īpašības. Kādēļ ir nepieciešams ūdens? Lai mēs varētu neutralizēt putekļus, lai arī samitrinātā virsma nodrošinātu vajadzīgos apstākļus javas funkciju pildīšanai. Kārtas biezumam jābūt ir vismaz 40 mm. Izskatās pavisam cits materiāls nekā pirms tam. Šī gadījumā viņa vairāk atgādina kā betona klodumās. Nu, čiks un gatavs, līdzi jau tolīdz būs ielikts. Jā, arī Ansi, teiksim, paliek pāri kāds mais un plānot tālāk veikt arī kāds būdarbs, tad varat droši viņu uzglabāt sausos apstākļos vēl vismaz gadu no izgatavošanas termiņa. Cik šeit liesim ūdeni iekšā? 3,5 litri. Mēs gribam parādīt trešo pielietojumu veidu, Multimix 4-1 mūrēšanas darbiem. Jau var pielietot gan ķieģeļu mūrēšanai, gan arī bloku, keramisko betonu bloku mūrēšanai. Jau ir M10 klase, tātad var izmantot gan nesošo konstrukciju mūrēšanai, gan arī nelielos mūrēšanas darbos. Ja tev ir maisis Multimix 4-1, tev nav ne jāgādā ne smilts, ne cements, ērti sajauc straukā vajadzīgā konsistencē un veic mūrēšanas darbus. Šis ir ceturtais mums gadījums, ja, kur mēs varam lietot šo materiālu. Jā, ceturtais gadījums ir betona grīdas virsmu izlīdzināšana, tātad grīdas izlīdzinošā masa. Pievienojam 3 litri ūdens sausam maisījumam, atbilstoši sajaucam, un izmantojam grīdu izlīdzināšanai no 10 līdz 40 mm slāņu biezumam. 4-1, un tas nozīmē, ka man nav vajadzīgi 4 atsevišķi maisi, pietiek ar vienu. Tieši tā. Nav jāiegādājas 4 dažādi produkti. Ja mēs veicam vienkāršus remontu darbus, mēs varam iegādāties Multimix 4-1 un droši strādāt. Tāda kodiņa virsū, ko tie viss nozīmē? Tas nozīmē to, ka jebkuram lietotājam atrodam visu informāciju par pielietojumu, gan QR kods, ja, kur mēs varam apskatīties ar vietāluruņu palīdzību, apskatīties video pamācības, gan arī informāciju par Multimix 4-1 pielietojumu varat atrast sakret YouTube kanālā, gan arī mūsu mājaslapā, kura ikvienam vietāluruņu lietotājam ļaus viegli atrast visu nepieciešamo informāciju par sakretu produkciju, tā skaitā 4-1. Tātad viens maiss, 4 dažādi pielietojumi.